Lai gan Latvijā ir izsludināta gripas epidēmija, Talsu novadā cilvēku šis fakts vēl nesatrauc. Talsu novads nav iekļauts monitoringā. Kā apstiprina Talsu novada ģimenes ārsti, ir reģistrēti gripas gadījumi, bet skaits nav tik liels, lai runātu par epidēmiju. Šajā gripas sezonā Latvijā ir reģistrēti 7 letāli gadījumi pacientiem, kuriem laboratoriski ir apstiprināta gripa. No tiem 4 sievietes un 3 vīrieši vecumā no 70 gadiem. Letāls iznākums parasti ir gadījumos, ja cilvēkiem ir vēl kāda hroniska slimība. Tā būs kombinācija ne jau no tīras gripas, tur vajag kāda cita saslimšana vēl apakšā, kas sāstinās un līdz ar to arī dara to gripu smagāku. Jo mirst jau no komplikācijām. Nē, nu var jau būt kaut kādas zibens veida formas vai kas, nu tāds arī nav izslēgts, bet nu viņas nav bieži. Jo viss, kas ir miruši, viss ir ar hroniskām saslimšanām apakšā. Gripas vīrusi pasaulē ir aktīvi visu gadu. Latvijā gripa parasti uzliesmo rudens un ziemas sezonā. Nereti cilvēki gripu sajauc ar vienkāršu saaukstēšanos. Gripa parasti sākas pēkšņi parādās augsta temperatūra, galvas sāpes, kaulu laušanas sajūta, aizlikts deguns un klepus. Kāds izģimenes ārste viesniedziņa, saslimšana ar gripu Talsu novadā ir mazinājusies par iemeslu minot to, ka cilvēki vairāk pievērsušies veselīgam dzīvesveidam un aktīvāk vakcinējoties pret gripu. Kad epidēmijas mums nav bijušas, es nezinu, cik gadus. Es atceros, ka es vēl biju jauna, un tad bija epidēmija. Kad vizītes mums bija 70 dienā, ja, un aizgājām mājās un gulēja ģimenēm cilvēki. Tagad es tādus pēdējos 20 vairāk gadus nesadzēju. Jo cilvēki tomēr aktīvāk vakcinējas, pret, tā kā pret encefalītu un citām vakcīnām, difterija ir pacelta atkal gaismā. Ja? Kad līdz ar to tās imūnās šūnas aktivizē, un varbūt arī tauta mazāk saslimst. Arī pret gripu, nu maz jau vakcinējas, kā tur teica, 1% tikai. Bet nu tomēr cilvēki varbūt arī veselīgāk dzīvo. Es te sēžu, es esmu vesela, pēkšņi es jūtu, oh, es laikam esmu slima. Es izmēru, man ir liela grāda, 39, 40, lauž man kaulus, sāp man galvas, sāp acis. Tad varbūt sāk kasīties kaklā un deguns ciet, bet ies nu nav. Tā būs gripa. Bet ja sāks tādu visu tie paši simptomi un sāks lēni ar zem temperatūru, tad tā gripa nebūs. Ģimenes ārstu uzskats par vakcinēšanos ir atšķirīgs. Vakcīna nav obligāta, bet to iesaka veikt cilvēkiem, kuri ir vecumā virs 65 gadiem un ir hroniskas slimības, grūtniecēm un bērniem. Talsos aptaujātie cilvēki atzīst, ka par gripu pašreiz neuztraucoties. Neviens no aptaujātajiem nav vakcinējies pret gripu, tā vietā izvēlas veselīgu uzturu, pastaigas svaigā gaisā, telpu vēdināšanu, vitamīnu lietošanu. Vitamīnu sēdu daudz, augļus. Es speciāli sataisu to tādu. Kas imunitāte, kur ir čiploka, dzērvenes, medus un katru rītu to, lai stiprinātu imunitāti. Vai jūs esat vakcinējusies pret gripu? Nē. Kāpēc nē? Tāpēc, ka uzskatu, ka nevajag, ka tā ir papildu slodze organismā. Un tā es uzskatu. Es tikai esmu dzirdējis pa radio, pa televīziju, ka tas ir tagad patreiz aktuāls un miruši daudz un tā tālāk. Bet jūs pašu personīgi tas uztrauc? Jūs domājat par... Nē, ziniet, es esmu šķīries vairāk kā 30 gadus. Citas sievas man nav. Man ir viennistaps dzīvoklīts un mana gripa neskara. Vai jūs biedēja gripas epidēmija? Mani? Nē. Jā, kāpēc nē? Es nezinu. Nevien gadu es nes. Neko darīs un nekas man nav. Kā jūs varbūt rūpējaties par savu veselību, ka jums tik labi? Staiga vairāk, svaigā gaisā. 4-5 km katru dienu. Un ļoti labi. Jā, un tad vakcinējies arī jūs neesat? Nē. Viss ir kārtībā. Jā. Vakcīnu, es domāju, ka vajag. Bet cik ārstu, tik viedoklis. Cits uzskata, ka vajag, cits uzskata, ka nevajag. Mans personīgais viedoklis ir, ka vajag. Un tomēr gripas vakcīna katru gadu vakcinējoties, tomēr pamodina imūnās šūnas, tās kļūst aktīvāks un līdz ar to varbūt arī mazāk slimojumā pārējām saslimšanām. Ja cilvēks konstatē gripas simptomus, tad speciālisti iesaka palikt mājās un sazināties ar ģimenes ārstu. Nevajadzētu apmeklēt darbu, skolu, publiskus pasākumus un neaicināt viesus. Baiba Denberga, Tereza Matisone, Talsu televīzija.